Sveicināti! TV kastas biedri un kvieši. Pie manas studijā šodien ir mana kaimiņa drauga suņu saimnieka, labākā drauga kreisā roka un Spīdols prezidents Ričards Švītiņš. Saki man, kāds bija tās iespējas tev kļūt par prezidentu? Liels, maz? Vai tu vēl kā uzpirka kādu tomēr? Uzpirku? Nē, it kā neviena. Vismaz man tā šķiet. Nu, izredzes visiem ir vienādas. Un, mēs vienam trīs kandidāti, nu, uzvēja labākais. Vai tomēr spēcīgākais? Tā kā izsit vēlētāju balsis, tā kā pa gaitiņu gāja, tā redzēja tā siti? Es nevienu neizsitu. Un, nu, vienkārši bija laikam sociālāks un iepatikos vairāk cilvēkiem. Sociālāks, tā kā sociālais darbinieks, tu atbalsti fondus, kraukļu, visus citus? Vārnu. Bet nē, vienkārši sociālāks ziņā, ka es runāju ar cilvēkiem un piesaistiņus vairāk. Un pārējie tā kā nerunāja, jā, viņi tā klusi. Pārējie nerunāja galīgi, jā, kastēs. Roberta Kroģa ir taisīties, kasīties, jā? Arī. Arī. Vēl jau, ja viņš teica, ka te ir kastītis tur liek iekšā. Tā nav taisnība. Un kā Tauriņš, skatos, tev ir tāds? Tas ir kā vairāk neatbalstīt savus skolas draugus. Kad vien vienkārši vēl man nav piešķīruši vien, viņš vēl ir tapšanas procesā, es tā ceru. Tapšanas procesā, tā kā prezidents, jā, tas 3D šaus prezidents. Jā, tā to tukšo vidiņu tur. Jā. Un kāds ir jums prezidenta pienākumi vispār, tā kā skolā, kas tev jādarīs? Prezidenta pienākumi, nu, man ir jāvada savu parlamentu sēdes. Protams, man ir jāorganizē pasākumi. Man ir jāatbalsta mūsu skolas skolēni, lai viņi justos labi un nāktu uz skolu ar prieku. Dažādos pasākumos piesaistīt viņus, lai viņi tos apmeklētu. Nu, tas lielam arī ir tāds, tas, ko es daru. A, es gatavo skolā? Es? Jā, es tā, bērniem tā kā atbalstu. Es sabiedrišu, tā kā ēdienu varbūt gatavo tomēr. Es ēdienu negatavoju. A, mājās? Mājās. Es nezinu, olas skaitās? Nē. Nē. Tā kā tu esi tomēr, gribi augstu amatu, bet intelekt, nu tās spējas tavs, tās praktiskās ir. Es esmu galvenieks arī. Galvenieks? Jā, ko tu taisi? Nu, ko tu esi uztaisījis? Tās lielākās darbs, krāsas, mašīna? Varbūt nekurš galvenieks, bet, nu, es rasēju. Slīpē, jā, tur. Arī, jā. Slīpē, tur tev iedo kroģers savus tos tauriņus, jā, un tad atļauj tev, jā. Tā kā tāds pieticīgāks, augstāks, neļauj izgriezt to šabloniņu. Nu, nē, es ar kroģeru nesadarbojos, tauriņu taisīšanā. Nav tauriņu taisīšana, nu jā. Apiem, tev pašam idejas ir kāds ir citās skolās prezidenti, kas tur ir? Vai arī jums nav tā kā sarnāks? Citās skolās prezidenti. Es amēram zinu, kas ir katrā skolā prezidenti. Nu, tad paši forši atsaucīgi cilvēki. Jā, tā ir tā topiņu savu neizveidojis, kurā vietā. Jā, tā topiņš. Nu, veikals tops nē, bet nu, topiņš. Es neesmu savu topiņu izveidojis. A, topiņu vēl topiņu, jā? Nē, nepiestāv. Nepiestāv topiņu. Ā, un tu vēl tu spēlēji volejbolu, jā? Jā. Kad tu ej blokā, kādas tās emocijas, tas pacēlums, kad tu lido? Jā. Tāds, nu, tā kā tu atraujies no zemes. Ā, tā kā gaista, tā kā padusēs ieiet vējiņš, jā? Padusēs. Kādas ir tās sajūtas? Starp pirkstiem iziet vējiņš. Starp pirkstiem iziet vējiņš. Papieri, precīzi. Papieri, nu jā. Un kā, kad izcelt to izvalst tādajā līdeciņā, lecienā. Tas ir tā kā Ilmārs Līdaka, tā kā tavs sabiedrības partneris. Nu, es nesaku aizvaru muti. Aizvaru muti, bet nu... Uj, cenzēsim? Jā, bet nē, tas nav tā kā Ilmārs Līdaka, tas ir tā skaistāk. Skaistāk, tā kā asarīts tomēr. Jā. Nu jā. Un arī tavu atgriezīsimies par nenopietniem jautājumiem. Tavā skolā padomi, cik jums sastāda cilvēki to padomi tā? Ar mani kopā 13. 13. Un kāpēc ir daudz algas tak nesanāk visiem? Nē. Tu maksā arī algu viņiem pats? Kāpēc alga ir tas, ko mēs izdarām, labi, tā sajūta labi padarītā. Pēc kaut kā ar pasākumu. Nu, labākā sajūta, ko tas izdarīs. Vai ir labākais pasākums? Nē, sajūta. Labākā sajūta, ko es izdarīs. Nav tādas. Nav tādas. Tas ir ļoti kautrīgs tāds. Kā tu var vadīt tādu pasākumu, man jautājums? Kautrīgs? Jā. Vadīt pasākumu? Kautrīgs vadīt pasākumu. Es padomāšu par šo jautājumu. Labi, kamēr tu domā. Vakar vēroju tevi, es novēroju tevi. Kā stalkeri, tomēr intervē. Nu, nefilmēji? Nefilmēji, nebija vajadzīgs. Atmiņ. Tu bļausties, atcā, atcā, ja, kad, nu, kad atcīt bumbu vai dabū punktu. Es laik tāds, atcā, ai, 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 ja. Un, kad tu spēlēji uz poda savu Candy Crush, kad izēja līmeni, tu arī tā bļauji?
Es iestrēdzis pie viena līmeņa, tāpēc pēdējā laikā es tā nevaru. Kad bļāva mamma, nebija tā šoks, ja jau garām durvīm tā acā no toltas, kā? Nu, viņa pieredusi jau. Viņa pieredusi, jā. A pirmā reize, kā bija? Nebija mājās toreiz. Nebija, nē, tomēr viņas dzirdēja pirmā reize, tā bija. Nu, es nezinu, viņa bļāva pretī. Viņa bļāva pretī. Aidā, ja? Nu, var tā teikt. Acā, aidā! Es nedzirdēju, es biju aizdomās. Un ne pa mācībām, tomēr kā prezidents, tu rādi piemēru saviem klases biedriem? Tā kā atzīme ziņā. Kādu piemēru atzīme ziņā? Tā kā švaks jāsiet. Nu, kas ir švaks? Zem līmeņa. Jūti līmeni un tad nejūti līmeni. Tu jūti līmeni? Pēc? Jūti līmeni. Dzird tā dziesma jūti līmeni. Es esmu virs topiņa. Ar topiņu esmu virs topiņa. Nu, man ir vidējs līmenis atzīmes. Vidējs līmenis, tas ir tā kā 4,4. Kāpēc? Nu, es nezinu, diezgan vidējs. Lots vidējs. Un kāds ir tāds? Nu, ar ko slēpjam, jā? Slēpjam tās atzīmes. Neslēpju. Tomēr prezidenta topiņā negrib, jā, tur tā ar savām, jā, paspīdēt. Nu, ko es tur izcelšos savām atzīmēm? Izcelsies, vai tomēr? Slovāk. Paliek pie tā vidējā savu. Un runas, tomēr kaut kur jūs runājat. Prezidenta kaut kur izspīd, tomēr kāds Ziemassvētku uzruni, jā, tautai. Ko tu tur saki par? Ko es tur saku? Jā, kaut kādu rimtiņu nosakaiti, kādu dimdiņu, pantiņu. Nu, dzēju, kādu dziesmiņu. Nu, nē, es nedziedu. Varbūt tu, nē, tad atpakaļ tu pamalo bišķi, un tad tu tomēr aizi apakaļ savā kastē, kroģera kastē. Kroģera, es neesmu kastē, es esmu ārpus kastes. Tomēr tu esi TV kastē tagad, jā. Nu, arī. Iebrauci gan mūsu auzās. Jā, nolaiz lūpas, kad runā tagad. Jā, un jautājums vēl par tavu skolu. Tu tā kā dod aplaidīts tagad, kā esi prezidents, kā skolotāji? Man jau nav ne par ko jāmaksā. Ne jau atlaidz. Rīmī tev atlaidz, tāpat nedos, tev pieliks klāt. Skolotājs uz atzīmi ziņā, ka tu kavē ar darbu. Nē. Nē, sit tā kā visi pār celim. Mums tur neizsit. Esmu dzirdējis diezgan sāpies. Kroģers bija diezgan... Nu, ne, te teikšu apsists. Diezgan... Viņš bija diezgan... Emocionāli iespaidos. Toreiz diezgan tāds kautrīgs domā, varbūt tomēr kā... Mums tad kā... nāca uz tajiem teica, lai neko tādu nesaku. Neko neizpļāpājies, jā. Precīzāk. Un ko jūs reāli varētu izpļāpāt? Kas ir tas tajā skolā, kāds slēpjams? Slēpjams. Mums ir slēpa parlamenta telpa. Slēpa parlamenta, es tā kā kastē, atkal kroģeru kastē. Nē, es teicu telpā, nevis kastē. Tādas telpas viņiem nav. Jums nav telpas tomēr, vai ir? Kā nav, ir. Un cik ir kvadrātmetri liela viņa? Cik cik vajag? Tas ir tā kā... Tu esi atnāk uz internetu, lai sniegtu par sevi kādu informāciju, bet tomēr tu esi aizslēgts, jā? Tā sevi ieslēgts. Ieslēgts. Tev uztrauc tas lielais televizors, kas ir runas jums aiz muguras. Man šo maziņš ir. Maziņš. Jā. Ā, tad jums ir. Tā ielēgts, jā, padomē. Smiekai gan. Bet kā, tu nākošu gadu domā arī kandidēt? Es domāju, jā, kandidēt, bet es vēl nezinu. Bet kāpēc kandidēt? Tas tev dod tev, ka tomēr kaut baigās emocijas tev paceļ? Tas man dod prieku. Tas dod varbūt arī jā pacēlumu. Protams, arī mācībās. Kritienu, jā. Tā kā atzīmā. Kritienu un tad lēcienu, jo ir tā sajūta. Pēdējā nedēļā ir tā pēdējā nedēļa. Es tā kā kritienu tajās mācībās un tā gribas uzlabot tās sekmes. Jā. A telefonu tu paslēpi pirms nāci pie manīm? Nepaslēpis, izliku, lai tu... Izliku, lai visi redz, kā es mazliku. Lai tu jūstu, cik maz viņš vibrē. Jā. A tu pamanīji, ka man jau frizūri ir? Tu nāc uz interviju. Nu, kad... Es nezinu, es tev tā nepazīstu. Es nestīvu uz to frizūru. Bet tev ir frizūra, zin, ko tu man atgādini? Nu. Es vēl nezinu. Ah, tu padomā. Padomāšu. Bet... Kaut kas man vismēl tev jāpaprasa, jo nevar tā atnākt, bišķi parunāt un tad skriet uz savu mēģinājumu. Nu, ar ko tu nodarbojies tā prezidents tā? Ar ko es nodarbojos? Jā. Es mācos. Kā nav nodarba? Tā ir. Tas fizisks darbs piespiedi. Piespiedi, labi. Es dejoju tautas dejas. Kurā pulciņā? Kumeliņš? Vai? Kumeliņš, nē. Jelgavas Vīdeles ģimnāzijas deju kolektīvā. Deju kolektīvs. Un kā to sauc? Jelgavas Vīdeles ģimnāzijas deju kolektīvs. 11. nosaukums. Ko vēl tu dari? Ko es vēl daru? Es spēlēju volejbolu. Volejbolu. Timtiņā? Timtiņā. Nu, tas tā kā tīkliņā, bet timtiņš tomēr. Ā. Vai kā sauc jūs klubu? Es Jelgavas novadu sporta centrs. Sporta centrs. Un tā kā jums ir atbalsts?
Nav kāds atbalsts. Kāds, atbalsts? Jā, kāds čikītis nestāv. Tribīnēs nevajag. Visu laiku. Čikītis, jā, laukumā pašiem pie tīkla stāv čikītis. Nē, viņas maliņā tur puškiem. Maliņā. Un tu lielies, jā, kad ej pa skolu, kādu uzvarēji tur, jā, es esmu čempions. Es nē, es ja kāds pajautā, tas ņem atbildi. Tad viņiem tā kā, redzēji, biču. Tā viņam, ne? Nē. Vai nu, tomēr tā? Es tā zolīdu. Jā, un tev sveicina kā, kā prezidenta skolā? Ir kaut kā? Es laiku joko. Joko, ej, mīkstājus, jā. Tā tā nebļāk. Nē, ciesējus. Nebļāk. Nē, tā nebļāk. Un ko tu gribētu novēlēt savam kolēģiem citās skolās? Kādu vēlējumu? Cietas skolās. Kādu citātu? Citātu. No Aspāzijas. No Aspāzijas, nē, paldies. Vēl smīļākais. Vēl tavs smīļākais citāts vai tāds kā pantiņš, ko tu ikdienā bieži izmanto bez rupībām? Es to jau saku, vārdu nebūs. Nespīd, jā. Nebūs, jā. Nebūs, jā. Kāds kaut ko pasaka, tad ir tāds nebūs. Bet ko tādā saka? Es kaut esmu zekīgs un viņi tā nebūs, jā. Tā ir bieži diezgan, jā. Tā nav nekad. Tā nav Bāc, tu esi viens cietis rieksts. Ar atslēdziņu virsū. Nu jā. Un ir tāds Jelgavas skolēni, jā, padome. Jā, no skolēni doma. Skolēni doma. Tu tajā arī iesaisies? Es tajā arī esmu. Un kas tur esi? Es esmu saviedrisko attiecību. Partners, jā. Kaut kāds, teiksim tā. Tu strādā, bet tomēr nezinu, kas. Es esmu tikko tur iecelts. Tikko iecelts. Šī jāmatā. A, kas tev tur iecēla? Mani pārējie skolēni domas locekļi. Locekļi. Jā, locekļi. Bāds, smieklīgs tu man te esi. Kā tev ar kopēšanu iet? Ar kopēšanu? Jā, es mācību jā. Priekš, ne, darbu kopēšanu. Nevis pārrakstīšanu, bet kopēšanu tīri. Tu tā kā, nu... Nu tā kā tu nepildi mājasdarbus, noteikti kā esi prezidents. Es pildu mājasdarbus. Un tad dod saviem draugiem kopēšanu? Tīsti ar veļu, tur nozīmētas kā trauku. Normāli pildu darbus. Kā tur varbūt kopēšanu iesaistīt? Dzīvi savu māju tīrīs pēc intervijas. Tagad tu uzdod konkrēti tīru kopējošu jautājumu. Tu kopē mājas darbs? Nē. Kāpēc? Tas tā kā... Tā normāli parunāt, tu smaidis laiku nesmēr. Domā, nopietnam būtu. Nopietnam. Es esmu TV kastē. TV kastē ir augstākā nopietnības pilotāša. Jā, malo. Ar apmetas seju, seju. Un atgriežoties pie intervijas. Kad tu skaties uz mani, kādas tās emocijas? Emocijas? Jā, kad tu tomēr tici līdz tajā TV kastē. Es esmu pilnīgi nopietnis. Interviju ļoti nopietni. Un tavs telefons, tas tā kā tava reputācija tomēr. Reputācija? Tas tā identitāte stundās var izturēt bez viņu? Jā. A, kāpēc viņš tev stāv blakus tagad? Tas tā kā tomēr tu gribi. Gribi. A, tad tu vēl tās tur leggingus, jā? Kad tās pieeja. Nu, legginga parši nav vērta, vai ne, noteikti? Es nezinu, tu velc. Es nezinu, tev prasa tev. Un es nezinu, nās vilcis. A, bet kāpēc tās pieeja, tad tev ir kaut kāda legginga viks, vai ne? Šaurs kabats. Šaurs kabats. Vai arī bikses pa šauru? Sieviešu? Vai arī nē. Sieviešu bikses? Nav tas sieviešu bikses. Labi zin? Labi, pārbaudīt. Muļķīgs tu man te runā. Nu, labi, varbūt tu gribi novēlēt kaut ko cilvēkiem, kas varbūt noskatīsies šo interviju. Tie, kuri varbūt skatās, skatāties šo interviju, iepriekšējo interviju. Kā viņi skatīties, ja viņi skatās? Paga, viņi noskatīsies šito un tad lai skatās citas. Tad lai skatās vēlreiz, jā, tā kā atinu tomēr. Jā, un šito divreiz noskatāties. Jā. Varbūt kaut ko palaidāt garām. Telefona nozēm. Bet es nevaru nāk smieklu. Jo tu atnāci ar dīvainu smaidu sejas. Tas bija tā kā laimes, to uztraukumu vai arī pa ceļām kaut kur nokriti? Vienkārši tāpēc, ka es varēju aiziet ātrāk no stundām projām, jo man ir mēģinājums. Tā kā tu esi... Smaidu sejā. Kas tev prasīja, ka tu rādi piemēru saviem klasesbiedriem? Tu bastojot rādi savu piemēru? Nu, tā kā nē, kavēju, es parādu, ka vajag apmeklēt ārpus skolas pulciņas. Bet kas netraucē mācību procesam? Man netraucē. Atzīmes ziņā netraucē? Nē. Tad atzīmes tomēr... Ko viņas tur pelna? Rādsbainieks. Nu labi, neaizturēšu tevi ilgāk. Ar jums šodien bija Filips Ozolnkevičs un mans kviesis Ričards Švītiņš. Tikai aizdedzieties!